Jā, bet arī mūsu nākamais stāsts tieši par austiņām un to, cik bīstamas patiesībā tās var būt. Skaidro mūsu kolēģis Ārtis Kamals. Daudz cilvēki, īpaši jaunieši, pārvietojoties pa ielu, mēdz uz austiņām klausīties mūziku. Bet vai austiņas uz ausīm netraucē droši piedalīties ceļu satiksmē? Pavērojot cilvēkus uz ielām, redzams, ka mūzika austiņās klausās ļoti daudzi. Slimnīcā gan nav uzskaits, cik cietušoti nonākuši tieši mūzikas klausīšanās paradumu dēļ. Tomēr kopējā statistika esot skarba. Ceļa satiksmes negadījumi, ja mēs runājam, tā ir vissmagākā trauma, ja, un tie ir pietiekoši bieži ņemot mūsu Latviju. Ja, kā mēs zinām, pēc statistikas visā Eiropas Savienībā mēs esam gandrīz pirmajā vietā pēc negadījumu skaita. Vidēji, teiksim, par šiem mēnešiem bērni slimnīcā nonāk tieši no ceļa satiksmes negadījumiem. Tie ir 10 bērni mēnesī, un vasaras mēnešos viņi pieauga līdz 26 bērniem mēnesī. Ja. Tā kā negadījumi ir tiešām daudz, dakteris Ozoliņš iesaka rūpēties par savu drošību un ar mūzikas klausīšanos uz ielas būt uzmanīgiem. Es visnotaļ to neieteiktu, jo mūzika jeb kāds cits apstākļus, kas novērš uzmanību, palielina risku pakļūt zem mašīnas vai pakļūt zem riteņbraucēja, lai iekrist kādā bedrē. Jo tajā brīdī mūsu maņa orgāni ir novirzīti tikai uz mūzikas klausīšanos vai tās pašas sarunas pa telefonu. Mēs neskatāmies ne pa labi, ne pa kreisi. Ejam tikai taisni, lai sasniegtu savu mērķi. Līdz ar to mēs nedzirdām automašīnu rūkoņu vai velosipēdis, kurš, teiksim, zvana zvaniņu un arī var notriekt jūs uz gāju pārējais vai uz trotuāru. Klausoties mūziku, cilvēks ied pats savā pasaulē. Apkārtējie trokši nav dzirdami, bet vai dzirdami auto taurēšana? Viņš taurē? Viņš tiešām taurē? Tu taurē? Tu vispār neko nedzird, tiešām. Tā kā mēs izmantojam austiņas un klausamies mūziku, tad mēs nedzirdam apkārtējās skaņas. Tad mēs nedzirdam, vai brauc operatīvais dienests ar ieslēgtām bākugunīm un sirēnām. Ja? Mēs, kas varētu, teiksim, izbraukt ārpus ierastās satiksmes, ja, kaut kādā veidā. Mēs nedzirdam varbūt kāds, kas strauji bremzē vai varbūt kāds skaņas signāli, ja, un tā tālāk. Tā kā, nu, tā visi mēs esam ierobežoti un tas, protams, nu, apdraud mūsu pārvietošanos, ja. Tā kā es teiktu tā, ja mēs droši ejam pa gājēju celiņu, nu, klausamies mēs to mūziku, tas viss ir forši, viss ir okay, bet, nu, ja mums ir jāšķērso brauktuvi vai, nu, kaut kur jāpāriet pāri ielai kaut kādā veidā, ja, tad, nu, vai nu paņemam viņus nost, vai nu pagriežam klusāk to mūziku vai kaut kā, bet tomēr mēģinām pievērst uzmanību satiksmē. Ja. Vajags arī eksperimentu ar vilcienu. Uzlikšu uz austiņām mūziku, skaļu jo skaļu, un signalizēšu to brīdi, vai es dzirdu, ka vilciens tuvojas. Ārkārtīgi. Godīgi sakot, vispārībā nemaz nedzirdēju, ka man garām pabrauc vilciens, tikai es abijos no vēja plūsmas un tā smagā vilciena sastāva. Vilcienu nedzird vispārībā nemaz. Dzird tikai AC/DC. Vēlreiz pārliecinājāmies, ka klausīties mūziku uz austiņām vilcienu tūmā nepavisam nav droši, jo vilcienu radītās skaņas tik tiešām it nemaz nevar dzirdēt.